Re, viss ēters ir te! Ko nozīmē agrīnā preventīvā atbalsta sistēma bērniem un vai tāda ir Latvijā? Lai par to runātu, šodien notiks pirmais starptautiskais fórums – Laimīgi bērni, bet šorīt uz sarunu mums pievienojas pārisauru koordinācijas centra vadītājs Pēters Vilks. Labrīt! Labrīt! Es domāju, ka ar to jautājumu arī jāsāk, ko tad tiešām nozīmē šī agrīnā preventīvā atbalsta sistēma bērniem. Nu, tīri praktiski izskaidrojiet. Nu jā, mums bērniem ir dažādi attīstības atbalsta pakalpojumi, bet pēc dažādiem pētījumiem Eiropā 16 līdz pat 25% bērniem vajadzīgs ir tāds sākotnējs agrīns un preventīvs atbalsts, lai mēs nenonāktu pie tā, ka mēs cīnāmies ar sekām. Mēs faktiski gribam uzrunāt cēloņus, un tos cēloņus ir jāidentificē ļoti agrīnā vecumā bērniem, sākot no jau pat 2, 3, ļoti aktīvi 4 līdz pat 7 gadiem. Un mēs veidojam sistēmu, lai šis atbalsts būtu pieejams visiem Latvijas bērniem. Lai tā pakalpojuma kvalitāte, ko būtu jāsaņem bērniem, viņa attīstības vajadzībām būtu vienlīdz vienāda visā Latvijas teritorijā. Jūs sakat, bērniem jau ļoti agrā vecumā ir vajadzīgs preventīvs atbalsts. Preventīvs no kā? Preventīvs nozīmē aizsargājoši. Preventīvs nozīmē aizsargājoši, lai mēs jau ļoti agri identificētu tās varbūt nelielās attīstības grūtības, kuras ir. Vai mēs runājam par psiholoģisko atbalstu, vai mēs runājam par, teiksim, mācīšanās vai uzvedības kādiem traucējumiem, kas pastāv. Un to mēs varam identificēt ļoti agrīnā brīdī, un tas ir ļoti nepieciešams tieši agrīnā brīdī, lai mums pēc tam nav jau sarežģīti gadījumi, par kuriem mēs ļoti bieži dzirdam arī mēdījos. Un tās jau ir sekas, un tie ir ļoti smagi gadījumi, ar kuriem mums ir jācīnās. Nu, piemēram, pastāstīt. Un piemēram. Es gribu uzsvērt, kad sākotnēji novēršot šo agrīno, veicot agrīno intervenciju bērnu veselībā, tas ir 4 līdz pat 14 reizēm lētāk nekā cīnoties pēc tam ar sekām. Te mēs runājam gan par kādiem uzvedības traucējumiem, kur bērns varbūt dažkārt ir agresīvs, bet to iespējams ļoti viegli novērst, kad sākotnēji piesaistot speciālistus, ir iespējams viņu identificēt šīs grūtības un ļoti metodiski ar viņu strādāt. Pašlaik Latvijā mēs jau esam ieviesuši tādu pilotu projektu programmu Stop 4-7, kur tieši tiek uzrunātas mācīšanās grūtības, uzvedības grūtības, ar kurām tiek strādāts. Ir apmācītas vairāk kā 23 speciālistu grupas, kas identificē šīs grūtības bērniem, atrodoties pirmskolas izglītības iestādēs vai arī kādās citās vietās. Jā, nu par to tieši arī ir runa. Kurš tad ir tas, kurš var saprast, atzīt un norādīt, ka bērnam ir problēma, kur ir vajadzīga palīdzība? Viens, nu, iespējams, tie ir bērndārza audzinātājs, kuras dienā ar bērnu ir kopā. Otrs, protams, ir vecāki, kuri ir ar bērnu kopā, bet nav noslēpums vecākiem ļoti bieži negribās atzīt, ka ar viņu bērnu ir problēmas. Viņš tāds ir vienkārši, viņš ir citādāks, tas ir mans bērns un viņš ir īpašs. Un tiešām mums katram mūsu bērns ir īpašs. Jā, tieši tā. Un Latvijā tā sistēma ir diezgan fragmentēta. Un viņa faktiski ir tāda 20. Gadsimta sistēma, kas nav absolūti moderna. Un pasaulē izstrādās ļoti daudz un dažādas metodes. Mums nav jāizgudro velosipēdus no jauna. Mums tās metodes ir jāpārņem un jāpiemēro Latvijā. Un tāpēc ir vajadzīga tomēr neliela reforma, lai tas atbalsts un tā iestāžu dažādu institūciju un speciālistu sadarbību nebūtu fragmentēta, bet lai viņi būtu koordinēti. Un tas ir arī bijis pārisvaru koordinācijas centra piedāvājums izveidot šādu vienotu uz bērnu labbūtību un bērnu attīstības vajadzībām orientētu sistēmu, kurā visi speciālisti, kas tam ir iesaistīti, jūs jau mēs no sarunas redzam, ka tie ļoti daudz vai tie speciālie pedagogi, psihologi, logopēdi, lai viņi ļoti labā tādā sadarbībā strādātu, identificējot tās attīstības vajadzības un faktiski veicot arī intervences. Jūs sakāt, velosipēds no jauna nav jāizgudro, jāpārņem metodes no citām valstīm. Kas ir varbūt tās citu valstu ieviestās jau metodes un ko tad mēs ātri varētu integrēt mūsu atbalsta sistēmā? Jā, nu mēs tieši arī strādājam pie šiem dažādiem instrumentiem un jāsaka, nākošajā Eiropas Savienības fondu plānošanas periodā ir paredzēta diezgan liela resursa tieši šiem pakalpojumu atbalstam. Tās metodes ir izstrādātas un mēs pārņemam labāko valstu pieredzi, gan šodien konferencē uzstāsies gan ASV, Vācijas, Austrālijas, Somijas speciālisti, kuri stāstīs par tām metodēm. Ir dažas metodes, ko atsevišķas biedrības, piemēram, cenšās Latviju adaptēt, bet mums tā sistēma ir jāievieš visā Latvijā, lai viņi būtu pieejami tiešām visām Latvijas ģimenēm. Vai varat konkrētāk runāt par šīm atsevišķiem metodēm?
Nu, viņas ir ļoti specifiskas. Es neesmu speciālists ne pedagoģijā, ne psiholoģijā. Mūsu uzdevums ir organizēt, apkopot šos speciālistus un šo sistēmu ieviest Latvijā. Cik atsaucīgi ir, nu, piemēram, pirmskolas iestāžu darbinieki, speciālisti, dažādi speciālisti, arī, jūs teicāt, logopēdi, psihologi, tie cilvēki, kuri strādā ar bērniem. Cik atsaucīgi viņi ir apgūt šīs jaunās zināšanas un cik gatavi tās arī pielietot savā ikdienas darbā? Jāsaka, atsaucība ir ļoti liela un tas vien, kad šodien konferencē piedalīsies vairāk kā 700 speciālisti, kas strādā ar bērniem ikdienā, tas liecina, ka tā interese ir liela un tā vajadzība pēc zināšanām un uzzināt, izzināt jaunas prasmes, kas notiek arī un metodes, kas notiek citās valstīs, ir liela. Un mēs ļoti intensīvi strādājam kopā gan arī ar pašvaldībām. Paldies par šodienas konferences organizēšanu gan Latvijas pašvaldības savienībai, Bērnu klīniskajai universitātes slimnīcai, Latvijas bērnu labklājības biedrībai, kas sniedz atbalstu, lai šī konference taptu un lai faktiski mēs nonāktu pie pakalpojumiem bērniem. Visas pašvaldības ir vienlīdz atsaucīgas? Nu, nav visas pašvaldības, protams, vienlīdz atsaucīgas, bet, protams, mēs apzināmies, ka mēs orientējamies uz spēcīgākajām pašvaldībām, bet sistēmas mērķis ir tiešām izveidot visā Latvijā vienlīdz. Bet tur pietiks ar tādu pašvaldību iesaisti vai tomēr tur tāds lielāks politiskais mēriens? Vajadzīgs ir lielāks politiskais, jo kā es jau minēju, tie pakalpojumi un faktiski iesaistīties speciālisti atrodas ļoti dažādās institūcijās, sākot ar brīdi, kad, teiksim, notiek kāda bērnu tiesību aizsardzības pārkāpumi, iekšlietu ministrija ir iesaistīta, bērnu tiesības uzraudzības institūcijas, pašvaldības sociālie pedagogi, sociālie dienesti. Tur ir ļoti daudz iesaistīto un tāpēc mērķis ir šo sistēmu koncentrēt un koordinēt, lai rezultāts nebūtu un arī būtu visiem ikvienam sistēmas dalībniekam skaidrs tas algoritms, pēc kura strādāt. Ko, kā jau jūs minējāt, protams, daudz ātrāk, vienkāršāk un efektīvāk ir, ja kādas problēmas tad risināties pašā sākumā, nekā pēc tam, ka tas ir daudz grūtāk visiem iesaistītajiem. Mēs noteikti ceram uz atsaucību no visām iesaistītajām pusēm, jo tikai tā var pie rezultāta arī notikt gan no vecāku un ģimeņu puses. Jā, un uz ražīgām diskusijām šodien konferencē. Jā, paldies, un konferencē var sekot līdz dažādās platformās, LSM. Jā, LSM, jā, .lv arī. Paldies arī par sarunu un veiksmīgu konferenci. Paldies. Paldies. Šeit tā mēs runājamies ar pārresoru koordinācijas centra vadītāju Pēteru Vilku.